tālāk. Šeit arī tagadējais izglītības ministrs sadarbībā ar citiem nākotnes pareģotājiem spriež par nākotni. Tas ir Rasa Šmite no Jauno mediju centra. Un te vienkārši fotogrāfijas no Survival Kit pasākumiem. Un tad ļoti īsi es izskriešu cauri brigādes prezentācijai, kā jau es minēju, kad pēc 2009. Gada Survival Kita mums radās ideja meklēt finansējumu, lai izveidot tādu atbalsta instrumentu šādā veida radošām iniciatīvām. 2010. Gadā mums tiešām izdevās piesaistīt šādu finansējumu, un mēs tā kā atvērām programmu ar nosaukumu Brigāde. Te var redzēt to evolūciju. Un šīs idejas pamatā bija radīt iniciatīvas, kuras ir balstītas kultūrā, kuras atrodas fiziskā vietā un savā veidā uzlabo pilsētvidi, sev apkārt, un kas ir ar tāda atvērta vieta komunikācijai, bet kas arī spēj īstenot tādu ilgtermiņu stratēģiju, spēj pierādīt, kad ar kaut kādu minimālo atbalstu vai tādu minimālu sākumu start injekciju, viņas spēj attīstīties tālāk. Un brigādēm tika piešķirti vairāki, es gribētu teikt, instrumenti. Pirmais instruments bija veselas izglītojošu pasākumu bloks. Tās bija gan lekcijas, gan dažādi monitoringi, gan tikšanās ar dažādu nozaru ekspertiem, jo, protams, mēs nesagaidījām no māksliniekiem, ka viņi orientēsies biznesa plānos vai mainīs savu specialitāti. Mēs drīzāk sagaidījām, ka viņi satiksies un veidos kopīgu komandu ar biznesa cilvēkiem un kopā šajā caur šīm izglītības programmām arī sapratīs, kā savu iniciatīvu varētu attīstīt. Tad otrais atbalsta instruments bija tiešām fiziska nauda. 11 no visiem iesniegtiem pieteikumiem saņēma atbalstu 5000 latu apmērā. Un trešais instruments bija veids, kā, trešā iniciatīva bija tā kā tāda pozitīvā vīrusa izplatīšana un dalīšanās savā pozitīvajā pieredzē, kas arī bija visiem atbalsta saņēmējiem tāda gandrīz obligāta prasība, ka viņiem jāstāst par savām veiksmēm un neveiksmēm, bet mēs arī mēģinājām, cik nu varējām stāstīt tālāk un dalīties ar šo pieredzi, kas varbūt citreiz bija pat svarīgāka par šo finansējumu. Jā, un tika iesniegt 55 projekti, un kā jau es minēju, ka 11,5 projekti saņēma atbalstu. Šeit jūs redzat karti, kā var redzēt, kad šīs iniciatīvas izplatījās pa visu pilsētu. Jā, un te jūs redzat visus šos pozitīvos rezultātus. Mēs mēģinājām kaut kā strukturēt šīs atbalstītās iniciatīvas. Viens bija zināšanās balstītās aktivitātes, pie kā mēs pieskaitījām kinoskolu, kafejnīca Taka, kas bija ne tikai kafejnīca, bet organizēja arī dažādas kultūras pasākumus. Aktivitātes, kas vērstas uz iedzīvoto iesaistīšanu. Tad mēs ielikam mājas svētību. Mājas svētības pieņem Mierielas Republikas prezentācijā par sevi dos vairāk ziņu, bet visiem, kam mēs rādam un stāstam par šo iniciatīvu, visi ir pilnīgā sajūsmā. Proti, mājas svētība ir tāds augu spā, augu viesnīca, kur tu vari aiznest savu augu, kad viņš ir nonīcis un galīgi neglābjami nevarīgs, vai arī, kad tu ceļo, un tad mājas svētība to visu izārstē, bet mājas svētībā notiek arī daudz dažādi pasākumi, pulcējās arī apkārtējā rajona iedzīvotāji. Bufete nestandarta mēbeles arī ir savu veidu komunikācijas platforma, kas saistīta ar moderno deju, kas darbojās pie Ģertrūdes ielas teātra. Skaņu mešs, kas ir viena no iniciatīvām, kas vairs gan neeksistē. Tā bija kafejnīca, kur notika dažādi pasākumi, kas saistīti ar eksperimentālo mūziku un bija orientēta arī uz sabiedrības diezgan plašu iesaistīšanu. Laba kartona telpa. Tie jaunie dizaineri, kas strādā ar reciklētu materiālu un popularizē tādu ekoloģisku dzīves formātu un
veido no kartona dažādas mēbeles. Mammu ir iniciatīva, kas mēģina iesaistīt savās aktivitātēs mammas, kuras ar mazajiem bērniem sēž mājās un ir praktiski izslēgts no darba tirgus. Un kopā ar dizaineriem tiek darinātas šalles un tālāk tās tiek realizētas. Karogu darbnīca izpēta viduslaiku karogus un arī pašas darina tos ar kopā ar audzēkņiem no dažādām skolām. Zofa, tā ir apavu darbnīca, ko ir veidojusi viena arhitekta. Un viņa ir mēģina savā ziņā rehabilitēt un atjaunot interesi pa kurpnieku amatu, un tā ir arī kā tāda atvērtā darbnīca. Puka dizains nodarbojās ar lietotu mēbeļu, nevis reciklēšanu, bet upcycling, jā, pārveido lietotas mēbeles jaunās. Hop ir velosipēdi, ir tāda kā freakbike, nestandarta velosipēdi invalīdiem. Buteljons arī ļoti interesanta iniciatīva. Kur vienkopus satiekās cilvēki, kas nes nodotukšās pudeles, kas parasti pieder pie ne pie tā augstākā sabiedrības slāņa, un turpat tiek pārdoti dizaina priekšmeti, kas ir veidoti no šiem tukšajām nodotajām pudelēm. Un šī ir brigādes mājaslapa. Un tagad mēs cīnāmies un ļoti ceram, ka mums tomēr izdosies dabūt finansējumu nākamajai projekta attīstības fāzei, un tad mēs veidotu kaut līdzīgu programmu, bet tad šajā otrajā kārtā mēģināt arī šo iniciatīvu izsēt pa visu Latviju un arī dalīties pieredzē ar vietējām municipalitātēm dažādos Latvijas reģionos, kā arī Rīgā aicināt mākslinieks un radošos cilvēkus doties vairāk uz Rīgas nomalēm, kur, man liekas, vēl ir pilns ar tukšām telpām un daudz ko darīt. Tas arī viss. Paldies, man liekas, ka... Jā, Solvīt, paldies, jūs nākt atpakaļ pievienoties mums. Jo iespējams, kādam būs jautājumi par izdzīvošanas receptēm. Un tagad man ir prieks teikt dažus vārdus par manu kolēģi, arhitektūras kritiķi Ievu Zībārti. Es gribētu teikt, ka Ievu var satikt, piemēram, Londonā. Pirmoreiz viņu satika Londonā. Vai Milānas lielajā mēbeļmesā, vai Venēcijā brīdī, kad tur notiek arhitektūras Bienāle, bet aizvakaras Rīgas Ieva satiku vīnu bārā garāžu, un es ar to tikai gribēju pasvītrot, ka viņa dzīvo lokāli, bet domā globāli, kas ir ļoti svarīgi šodien. Brīdī, kad Ieva ļoti pilsoniski rakstīja par slavenā somu Brenda Stokmana ienākšanu Rīgā caur arhitektūru, man likās, ka nākošā dienā somu vēstnieks Pekka Vouris to iesniegs notu Latvijas valdībai. Bet tas tomēr nenotika. Tas tikai liecina par tādu atbildību. Ja jūs esat uzmanīgāk vēl sakojuši, tad zīmols Lookbook arī kādā veidā ir Ievas garbērns, un arī process izstādu un dialogs ar plašu sabiedrību par tēmu, kā rodās laba arhitektūra, ir Ievas nopelns. Es piedomāju tagad, ka es esmu daudz labi pateicis par savu kolēģi. Tagad dosim vārdu Ievai par Rīgu kā radošu galvaspilsētu un radošiem kvartāliem. Ieva, lūdzu. Labdien. Es mēģināšu iekļauties laikā, kas ir apmēram jau mīnus 40 minūtes. Prezentēšu pētījumu Rīgas radošie kvartāli rezultātus. Un šiem te rezultātiem ir divas daļas. Viena daļa ir aplūkojuma bukletā, kas ir faktiski tāds kā radošo kvartālu ceļvedis, kas palīdzēs jums citam ar citu iepazīties un palīdzēs iepazīties ar jums tiem, kas neko par jums nav dzirdējuši. Savukārt tā otra neredzamā daļa ir pētījuma rezultāti, kurus mēs ļoti ceram, ka izlasīs pilsētas atbildīgās personas un arī jūs paši, kas sniedz tādu ieskatu tendencēs un Rīgas radošo kvartālu attīstībā. Pirmkārt, es gribu uzsvērt, ka šī ir absolūta bottoms-up iniciatīva. Rīgas radošo kvartālu jēdzienu mēs autoru grupu sākām pirmie lietot 2009. Gadā.
kad es kā redaktors lūkojos pēc kādas interesantas tēmas, kas atspoguļot attīstību, pilsētas attīstību, arhitektūra bija apstājusies, būvniecība apstājusies, visi lielie plāni, Zaķu sala, Andrejas sala, visi apbūves plāni bija sabrukuši. Mēs meklējām kādu interesantu tēmu. Un tas bija tas laiks, kad katru dienu e-pastā nāca simtiem ielūgumu uz dažādām jaunām vietām, vērās vaļā kafēnītes, izstāžu zāles, galerijas, katru dienu. Un mēs nolēmām ar autoru grupu to visu uzlikt Rīgā uz kartes un paskatīties, kā tas viss izskatās. Tātad 2009. Gads jēdziens radošie kvartāli Rīgā nav pazīstams. Mēs viņu sākām lietot pirmo reizi un pirmo reizi nopublicējām izdevumā procesu. 2011. Gadā jēdziens Rīgas radošie kvartāli jau ir tiek lietots visur, presē, medijos, valsts pašvaldības līmenī. Attiecīgi arī šis te burvīgais nodibinājuma un Rīgas kultūras kultūra pārstāvošās municipālas iestādes pasūtījums kvartāla turpinājums un otrā daļa. Un mazliet statistikas. 2009. Gadā mēs piefiksējām, ka varam runāt par septiņiem kvartāliem. Atkal gribu uzsvērt, ka kvartāls ir tikai pieņemts jēdziens, jo bieži vien ar vārdu ar jēdzienu kvartāls tiek apzīmēts gan ēku puduris, gan vienkārši iela vai kādas lielākas pilsētas vienības, piemēram, salas. Tātad septiņi kvartāli. Pārsvarā mēs redzam, ka tās ir bijušās industriālās teritorijas, Spīķeri, Andrejsala, VEF, arī Miera, Briāna, Lielas rajons, tur arī ļoti daudz industriālās ēkas, kuras sāka pārņemt radošās industrijas. Ir arī, protams, radošās aktivitātes notika esošajos dzīvojumos kvartālos, un tas ir pilsētas centrs. Un ļoti tādā Rīgai tipiskā, specifiskā vietā Kalnciem kvartālā, kur ir koka ērtu puduris. 2011. Gads, es mēģināšu tā vairākas reizes patīt atpakaļ, lai jūs redzētu dinamiku. Tātad ir tie paši septiņi kvartāli, viņi joprojām ir dzīvi, pievienojās divi jauni kvartāli. Tas ir Berga bazārs un klusais centrs, ļoti īpatnē, jo šīs ir tādas nosacīti luksa teritorijas Rīgā ar augstām nekustamā īpašuma cenām. Un tomēr tieši šeit pārsvarā namīpašnieku un zemes īpašnieku pretimnākšanas dēļ radošās industrijas arī ir atradušas sev vietu. Paskatāmies vēlreiz atpakaļ uz tām pelēkajām zonām un 2011. Gads. Izteikta tendence ir tāda, ka kvartāli izplešās un palielinās. Un, ja mēs skatāmies, tad centra kvartāli ir paplašinājušies, Miera, Annas Brijāna Miera kvartāls faktiski ir kļuvis par tādu kā Mierielu, kur Mieriela sāk dominēt, un kvartāli ne tikai izplešās, bet viņi saplūst. Skatieties vēlreiz, ja? Šīs teritorijas, viņas sāk pamazām saplūst. Šī karta vien ir viens ļoti lielisks pierādījums tam, ka Rīgu var dēvēt par radošo pilsētu. 2011. Gadā bija skaidri redzams, ka kvartāli jēdziens izplašās arī tālāk par fiziskām robežām. Mēs ieviesām pilnīgi jaunus jēdzienus, kurus nevar nolikt uz kartas īpaši. Tas ir velo kvartāls. Jo, ja 2009. Gadā ritenis bija rētums Rīgā, tad 2011. Gadā velo kultūra ir viena no redzamākajām pilsētas kultūras iezīmēm. Mēs sākām runāt arī par virtuālo kvartālu, jo visas aktivitātes, kas notiek fiziski pilsētā, tiek ļoti atbalstītas ar dažādu blogu īpašnieku un online žurnālu veidotāju palīdzību. Viņi stāsta citam par citu dizaineru, stāsta par citiem dizaineriem, modes blogi iepazīstina ar jauno modes dizaineru aktivitātēm un tā tālāk. Plus, protams, sociālie tīkli. 2009. Gadā faktiski nevienam vēl nebija ne Facebook konts, ne Twitter konts nevienai radošai vietai. 2011. Gadā tas ir pamat reklāmas un informēšanas līdzeklis. Pētījumā mēs ieskicējām arī nākotnes kvartālus potenciālos, kā arī atrādījām un formulējām šo te ļoti spēcīgo tirdziņu tendenci, kas ir kā tāda alternatīva lielveikaliem. Tirdziņi ir Rīgā ļoti daudz, un tie ir ļoti daudzveidīgi. Bukletā par tiem ir rakstīts arī.